Vēsture parasti glabā savus stāstus par katras tautas kultūru, tradīcijām un notikumiem. Apkopojot šos faktus, tauta zina savu izcelsmi, reliģiju un visu pārējo, kas tai svarīgs. Latvijā viens no vēstures faktu glabātājiem un zināšanas sniedzējiem ir Latvijas Universitātes Latvijas vēstures institūts. Mēs vienmēr esam uzsvēruši un ļoti lepojamies ar to, ka mēs esam pirmais zinātniskais institūts, kurš ir dibināts. Un mēs skaitam savu vēsturi no 1936. Gada, kas, kā zināms, ir Kārļa Ulmaņa autoritārā režīma valdīšanas laiks. Un tomēr toreiz tā politika, nacionālā politika bija tāda, ka vēsture ir ļoti būtiska nacionālās identitātes sastāvdaļa. Un tāpēc arī viņai jāpievērš ir īpaša nozīme. Un tāpēc 1936. Gada janvārī tika dibināts Latvijas Universitātes Latvijas vēstures institūts kā pirmā zinātniskā institūcija. Tolaik zinātniskai iestādēji nosacīti bija divi uzdevumi – pētīt valsts vēsturi, nacionālismu garā un patiesības garā. Un tas nereti izsauca dažādas viedokļu sadursmes sabiedrībā. Vācu okupācijas laikā institūts pārvērtās par dažādu zinātnisko materiālu krātuvi. Tikmēr pēckara gados sekoja rīkojums atjaunot institūta zinātnisko darbību. 1946. Gadā institūts tika dibināts kā Latvijas PSRS Zinātņu akadēmijas vēstures institūts, to iekļaujot Zinātņu akadēmijas sistēmā. Atmodas gados institūts atguva savu nosaukumu Latvijas vēstures institūts. Tad arī tika atjaunots institūta izdotais žurnāls. Tad ir lūk tāds izskatījās pirmskārt, pirmais, tas gan pats pirmais numurs, tas ir 4. numuri gadā. Un šāds izskatās pēdējais, tad 1918. Gadā, vai ne, tad no tā tradīcija tiek ievērota, vai ne, apmēram arī tas pats sadalījums. Un būtībā tas varbūt ir viens no senākajiem tādiem akadēmiskiem žurnāliem Eiropā, es domāju, kurš ir nodzīvojis faktiski līdz mūsdienām, lai gan, protams, padomu laikā viņš neiznāca. Laiks vienmēr ievieš korekcijas it visā, arī institūta darbībā un attīstībā. Tas cenšas mainīties līdz laikam, piedāvājot saviem studentiem mūsdienīgas zināšanu apguves metodes. Kā mēs esam jāceļā un es domāju, ka tā pārcelšanās arī, kas tuvākā nākotnē būs, tad arī uz Toņkalnu korpusu, ka mēs rūpīgi sekojam tur, lai būtu arī vieta laboratorijām, krātuvēm, lai būtu tai arheoloģiskai pirmapstrādēji telpas paredzēt. Šobrīd institūtā ir viduslaiku un jauno laiku vēstures nodaļa, 20. Gadsimta pētniecības nodaļa, arheoloģijas, etnoloģijas un bioarheoloģijas nodaļa, dendrohronoloģijas laboratorija, kā arī trīs unikālās arheoloģisko, etnogrāfisko un bioarheoloģisko materiālu krātuves. Ārājuša ezerpils rašanās, baznīcas konstrukcijas stiprinājumu vai Daugavas krastu stiprinājumu datēšana, kokmateriālu izpēte – tas viss ir dendrohronoloģijas nodaļas darba lauks. Tāda ļauj ļoti precīzi datēt, līdz gadu precīzi tātad pat var pateikt pat sezonu. Vai tas ir vasarā koks cirsts vai ziemā, un tātad tas ir tā unikālā iespēja. Un kas vēl, kad pēdējos gados mēs jau sākam arī noteikt arī tos reģionus, geogrāfiskos reģionus, no kurienes tā koksni piegādāt. Jo tas jau nav noslēpums, ka Rīgā un aptās, ap to jau drīz vien jau, kad to Rīgu būvēja kokmateriāli, vispār koki bija izcirsti. Un tad vajadzēja piegādāt, pludināt pa Daugavu, un līdz pat no Baltkrievijas, beigās jau tagad jau to darīja arī no Ukrainas, tā kā būtībā to visu tad pateikt, kur ir vietējie kopi, kur ir eksporti, teiksim, piegādāt. Saprotams un nav noslēpums, ka moderna un mūsdienīga mācība vida ļauj piesaistīt vairāk studēt gribētājus. Ir materiāli, domāju, ka tie apstākļi mainījušies, kaut vai lūk man te aiz muguras jaunā mērīcības, tā mērīšanas iekārta. Lūk, es jau agrāk viņu nekad nevarēju dabūt pats un nekur nopirkt, līdz ar to bija spiests pats to visu konstruēt, vai ne, arī programmas, datoriem paši mēs rakstījām, sadarbojoties ar datoru speciālistiem. Tagad tik tiešām, kad kopš esam universitātē, mums tad ir bijusi iespēja dabūt speciālas fondu naudas, mēs esam iegādājušies gan šīs aparatūras, gan arī tāda telpas, kā šeit, jā, un sagrāk man bija tikai 2x2 kvadrātmetri, tādā ziņā tik tiešām ir labi. Latvijas vēstures institūta dendrohronoloģijas laboratorija ir pagaidām vienīgā zinātniskā struktūra vienība Latvijā, kurā kopš 1990. Gadu sākuma veids galvenokārt Latvijas teritorijā saglabājušos vēsturisko konstrukciju
koka būvelementu dendrohronoloģisko datēšanu un izstrādā koku gadskārtu ilgadīgās absolūtās hronoloģijas. Lielākā daļa no līdz šim datētajām senajām koku konstrukcijām atklātas arheoloģiskajos izrakumos, galvenokārt Vecrīgā, kā arī Cēsīs, Jelgavā, Ventspilī, Krustpilī un Ārēšos. Tas ir būtībā viss vecākais vēl iebūvētā veidā saglabājies koks, un būtībā būdetaļu vai ne, tāds apdeģis. Un tad to nodatēja pēdējo gadskārtu iznāca 1250. Gads. Tad līdz tam laikam es tiešām tik senus koks un paraugs bija iegūts tikai no arheoloģiskiem izrakumiem. Ne? Bet šeit, šī gadījumā, tas ir iebūvēts, vēl stāv mūsdienās, tas bija kaut kas unikāls. Kurā vietā viņš bija? Tas ir Svētā Jēkaba baznīcā. Un no tās pašas baznīciņas es gribētu parādīt arī šito te. Tas bija tāds atradums. Es to salikšu tev uz galda. Tas ir, redziet, maz izrietis gabaliņš no durtiņām. Tas, kas ir uz to mazo apaļo tornīti. Un šīs te mazās durtiņas, nu kā tas te parādziņš ir, izrādījās, ka viņš ir tas, ko tie divi šitās te ozo detaļas ir būvētas kaut kur veidotas ap 1478. Gadā. Lūk, tādā laikā, un tā, ka es to parādīju arhitektam, viņš saka, vau, tas taču ir kā nekā viss senākās durtiņas vispār Latvijā, kas vispār līdz atkal pastāv, vai ne? Labi, viņš ir labots ar šo te trešo detaļu, redziet, viņš te labi, ikā te labi nesaskan kopā, viņi arī kaut kā biezāk un citā krāsā, redziet, te apdzīvs gaišs, te ir tumšāks, bet labi, viņš ir labots, viņš ir tā viena detaļa nomainīta, bet tas, ka šīs abas daļas vēl, nu, kā saka, pastāv līdz mūsdienām no tik senām durtiņām, tas ir kaut kas unikāls ir. Dators darbojās, te tiek nolikts mēramais paraugs, ja, nu, tik daudz, kā, nu, un tad būtību griežot, attiecība programma ir ieslēgta konkrēti, vai nekas ar šo visu ierīci ir saslēgta kopā, tad mēs griežam ar šo mikrometrisko skrūvi, un es tur iekšā it kā skatos un vēroju tad, kad tas matadiedziņš, kā to nosaukt, vai nekā viņš šķērso, ka viņš pāriet no vienas gadskārtu robežas uz nākamo, jo redzies, ka es viņu lēnām bīdu, jo tad viss tas paraugs pārbīdās. Un ar to peles mazo klikšķīti, tad šī informācija, cik liela gabala tas galdiņš ir pārvietojis, ja visu to paraugu, tas uzreiz automātiski tiek nobrīzīts uz datoru. Katrs arheoloģiskais izrakums vēstīja par veselas paaudzes vai pat vairāku paaudžu notikumiem. Šis te ir apmēram, tas ir kaut kur pie 5000 gadus vecs ozols, redziet, viņš stiprs, tas gan ir no Vācijas iegūts. Vai ne? Vēstures izpēta prasa gan tehnoloģiskos, gan cilvēka resursus, un dažkārt nemazus. Diemžēl mums nav tādu tēlu, kur šos paraugus kopumā glabāt, vai ne, bet tas, ka kaut kāda daļa tomēr būtu arī jāsaglabā nākotnē, tā ir man dziļa pārliecība, jo būtībā metodes attīstās. Mēs nezinām, kas būs pēc gadiem 50-100, varbūt atkal no tiem maziem paraudziņiem atkal varēs iegūt visam no cits un papildus informāciju. Savukārt Latvijas vēstures institūta arheoloģisko materiālu krātuve 70 gadu laikā ir uzkrājusi Latvijā lielāko arheoloģisko izrakumu zīmēto plānu krājumus, izrakumu pārskatu, pirmdokumentācijas un fotonegatīvu krājumus. Tas bija tas laiks, kad arheologi aktīvi veic izrakumus, gan Daugavpils, Rīgas, Hes zonās, pļaviņu apludinājumu zonā, meliorācijas darba rezultātā, ceļu trasēs. Un materiāli bija ļoti daudz. Bija ļoti daudz senlietu, apmēram 180 tūkstoši vienību senlietu, 900 tūkstoši keramikas lausku, 64 tūkstoši krāsnes podiņu un daudz un dažādu materiālu arī paraugu. Arheoloģisko materiālu krātuve nodrošina krātuvē esošo arheoloģisko materiālu saglabāšanu un izpēti, krājumu datu bāzu veidošanu, kā arī rada apstākļus savākto izziņas materiālu izmantošanai zinātniski pētnieciskajā darbā. Senlietas pie mums neglabājas, līdz ar to mums vairāk arī nav tādas, nu, senlietu konservācijas laboratorijas, savulaik mums tāda bija, bet nu, tad nodod materiālu mazam krātumu, nu, kas ir ļoti pareizs, tomēr lēmums, jo muzejs tiešām ir tā, ja viņa specifika, viņa to māk, viņa to spēja parādīt cilvēkiem, vai ne, tad, nu, popularizēt,
Bet mūsu uzdevums ir savādāks. Mūsu uzdevums tātad ir glabāt šīs pirmdokumentācijas. Tātad tas ir tas izrakuma dokumentācija, kas pēc arheoloģiskiem izrakumiem, kas nonāk institūtā. Un tad nonācām pie tādu secinājumu, ka viss šis mūsu milzīgais arheoloģiskais materiāls jānodod diviem lielākajiem Rīgas muzejiem, kā nedalītu veselumu. Jo tīkotāji bija daudz, gan Turaidas muzejas gribēja materiāls, gan citi muzeji, bet nu, es domāju, ka šis lēmums bija mums ļoti pareizs. Un nodevām Latvijas Nacionālajām vēstures muzejām 314 kolekcijas. Arheoloģisko materiālu krātuvei pārvākšanās uz jaunajām telpām nebūtu iespējama bez Eiropas reģionālo fondu atbalsta. Ejam uz priekšu un nodarbojamies gan ar fotonegatīvu skenēšanu, gan ar zīmēto plānu skenēšanu. Protams, mums ir arī izveidot datu bāze, kurā ir iekļauti zinātniskie pārskati, pirmdokumentācija, fotonegatīvu saraksti, kā arī zīmēto plānu saraksti. Un tas ir liels atvieglojums šī datu bāze studentiem un zinātniekiem ikdienas darbā. Digitalizējot materiālus, studentiem šobrīd ir krietni vieglāk rakstīt un izstrādāt savus zinātniskos darbus, nerunājot jau par paša materiālu saglabāšanu. Jo papīrs ir diezgan trausls, un ja viņu pirmkārt jau ir tas, ka šie plāni nekad netika glabāti pienācīgos apstākļos. Tagad tiešām viņi noteikti pateicīgi, ka mēs viņus tā glabājam un sašķirojam. Ja palūkojamies pagājušā gadsimta materiāla fiksēšanas paradumos, fotoaparāta neesamība nozīmēja, ka arheologam atrastās senlietas bija jāzīmē. Tas nozīmē, ka arheoloģisko izrakumu vietās bija jābūt māksliniekam, kurš šīs kartes prasmīgi uzzīmē. Redziet, arheologam ir ļoti atbildīga misija. Jo arī, kā var teikt, ja viņš pēta piemineklu, arī tad piemineklis tiek norakts. Bet arheologam jāveic atbildīga fiksācija. Arheologs savu pētījumu objektu izpost, viņa vairāk nav. Un paliek tikai pāri tikai tās dokumentālās liecības, ko jūs esat fiksējis izrakuma gaitā. Un tāpēc ir ārkārtīgi svarīgi tātad, to visu saglabāt. Un tas tātad ir, viņš tiek aprakstīts, viņš tiek fotografēts, viņš tiek tātad zīmēts. Šobrīd krātuvē atrastie zīmētie materiāli ir unikāli. Un tas ir tikpat unikāls vēstures avots nevien par atrastajām liecībām un senlietām, bet arī par veidu, kā tas viss tolaik tika fiksēts un saglabāts. Redzat, tas ir senlietas saraksts, ja? Un ka viņš ir tik ideāli arī pārskatās zīmēts. Katrā ekspedīcijā vajadzēja mākslinieku, un tad viņš arī zīmēja uz laukumu, fiksēja pa kārtām, ja tas bija pilskalns vai kas, ja? Vai arī katru kapu un arī kārtas, un arī fiksēja un zīmēja senlietas. Nodaļa var lepoties arī ar savu biblioteku un tajā apkopotajiem un institūta paši izdotajiem materiāliem. Kā jau minēti, saglabātie materiāli tiek digitalizēti, šādi maksimāli paildzinot vēstures liecību dzīvi. Protams, tas materiāls ir digitalizēts, tad viņi var apstrādāt, viņi var izmantot tur publikācijas, mēs varam tur samazināt, palielināt un tamlīdzīgi tuvināt dažādas lietas. Tā kā tas ir ārkārtīgi svarīgi. Šajā telpā jau otro gadu sākām skenēt, digitalizēt šos tos plānus, kā jau redzējāt, tad viņiem tā stāvoklis viņiem ir tāds. Daļai ir kritiskāks, jā, citiem vairāk vai mazāk. Un tā tad šis te materiāls ir kaut kā arī jāsaglabā nākušajām paudzēm, līdz ar to mēs tad sākām šo te digitalizācijas procesu. Jā, un tad šeit mums ir lielais aparāts, uz kur arī mēs to visu, kurš tā tad visu to skenē. Process salīdzinoši vienkārši. Šeit arī skenējot, mēs uzreiz to visu precīzi pierakstam, norādam, no kuras mapes, kurai kolekcijai pieder, kurš ir numurs plāna. Un tā tad attiecīgi pēc visiem sarakstiem tiek uzreiz fiksēts. Skaitītās minūtēs grafiskais plāns tiek ieskanēts un digitāli saglabāts. Digitalizējam ļoti augstā izšķirtspējā, jo, protams, ir tajos plānos arī katra detaļa, līdz ar to viņi arī ir samērā apjomīgi. Tad mēs tos visus glabājam gan uz datoru, gan mums ir arī cietie diski, kas tā tad
vēlāk, uz kuriem, kuros ir vairākos eksemplāros, tas viss dublēts, lai, ja nu kaut kas notiek, jau mēdz būt ar elektroniku, tad lai ir vairākās vietās viņi saglabājas. Bez arheoloģiskajos izrakumos fiksētiem datiem ir arī pats izraktais materiāls kaut kur jāglabā un jāpēta. Vēstures institūta bioarheoloģisko materiālu krātuvē glabājas arheoloģiskajos izrakumos atrastie bioloģiskie objekti. Tie ir dzīvnieku kauli, tie ir cilvēku kauli materiāls. Mēs esam sākot no akmens laikmeta līdz 18. Gadsimtam. Arī augsnes analīzes mums ir atsevišķas un arī 60. Gadu antropoloģisko ekspedīciju materiāli. Nu, bioarheoloģisko materiālu krātuve vispār ir unikāla, kur mums glabājās nu, senākais kaulu materiāls, kas ir Baltijā. Un kaulu materiāls vispār ir tāda lieta, kad nu, mēs jau nezinām tās iespējas, ka katru gadu nāk klāt, ko mēs varam no šiem materiāli dabūt vairāk zināt. Vairāk nekā 50 gadu periodā arheoloģiskajos izrakumos Latvijā iegūts antropoloģiskais materiāls no 104 izrakumu vietām. Tagad dzīvnieku kaulu materiāls mums ir pastiprināts sācis ieplūst no viduslaika pilīm, no priekšpilīm, kur ir dzīvnieku kaulu liels materiāls atradies, tāpēc, ka tur ir no virtuvēm dažādi kauli tikuši izmest. Arī vecerīgā labiekārtojot viduslaiku baznīcas, kurām senatnē apkārt bijušas kapsētas, bet tagad tiek pievadīts modernās komunikācijas, nemitīgi tiek atrasts seni cilvēku kauli. Kaulu materiāls, principā, vispirms viņš tiek attīrīts no zemēm, teiksim, jā, un tad, teiksim, tiek veikt pamata mērījumi, teiksim, tiek pēc garo kaulu materiāla tiek rekonstruēts augums, noteikti zobu sistēmas veselības stāvoklis, cik tur ir dzīves laikā zaudēt zobu un kāds ir nu, zobu nodilums un tādas pamatlīnijas, noteikti dzimums un vecums, kas arheologiem vienmēr ir ļoti svarīgs. Kaulu izrakumi tiek datēti un numurēti. Nepieciešamības gadījumā attiecīgajiem izrakumiem var veikt ķīmiskās vai DNS analīzes. Rentgena uzņēmums un cita veida informatīvo izpēti. Kaulu izrakumi ļauj analizēt cilvēka tipus, dzīvesveidu, viņu veselību un paradumus. Mums akmens laikmets sieviete ir diezgan brīva visā savā dzīves ritmā. Viņa pamatā ir vācēja, viņa vāc pārtiku, viņa arī zvejo zīvis. Akmens laikmets sieviete Latvijā vidēji dzemdēja reizi 4 gados. Nu, jo bērnu baroja krūti kādus 3 gadus vismaz. Ja? Jo to noteica vienkārši šie te nu, uztura apstākļi, jo tas nebija stabils uzturs, un lai nu kas, bet nāca piens bija stabils. Un kamēr viņa bērnu baroja krūti, viņa nepalika stāvoklī ar nākamo bērnu. Un tāpēc, teiksim, starp bērniem intervāls varēja būt 4-5 gadi. Ko tas parāda mums? Sieviete ir 30 gados vēl pavisam labi zobi. Mēs neredzam nekādus lielus bojājumus un zobu zaudējumus un arī nodalums ir tāds vidējs un labs. Tikpat unikāli ir izpētīts, ka bronzas laikmeta sievietes bērnus radījušas divreiz vairāk, jo attīstījusies naturālā saimniecība, zemkopība, lopkopība un darbu uz vietas nestāvēja. Parādījās arī papildus uzturvielas kā piens un milti. Līdz ar to samazinājās sievietes bērnu dzīdīšanas periods, un palielinājās gatavība kļūt par māti atkārtoti ātrāk. Un te mēs varam labi redzēt, kas ir ar šo sievieti, kurai ir tikpat apmēram 25-30 gadi, bet viņa ir bronzas laikmeta sieviete, un mēs redzam, ka te ir ļoti smagi karjēsi. Zobos tam te būtu daudz ko teikt. Arī nodalums mums ir dažāds jau smagāks. Un katrā ziņā kalcijas no kauliem ir izskalots. Bērni mums ir vismaz divreiz vairāk nekā šai akmens laikmeta sievietei. Un rezultātā veselība no tā cieš. Sievietes mūža garums cieš. Viņš pa kādiem
tas saīsinās pa kādiem 3 līdz 5 gadiem. Tas ir daudz pēc antropoloģiskā materiāla, ko mēs varam noteikt. 18. Gadsimta baznīcu grāmatu ierakstos var redzēt, ka ģimenēs vidēji bija 7 līdz 12 bērni. Tikmēr jaunākās tehnoloģijas ļauj noteikt arī darba paradumus vīriešiem. Tie tas zobu nodoms, ka tie zobi ir lietoti kā darba rīki, ja? Tādā ziņā, ka teiksim, ādas ir pieturētas un tad tie tad, nu, vienkārši nodilst priekšzobi intensīvāk nekā dzerokļi, kas nozīmē, ka tie zobi ir izmantoti gan cīpslu attīrīšanā, gan cīpslu pieturēšanā, gan makšķeraukļu uztīšanā. Vīriešu zobi, teiksim, ir ielūduši un sabojājušies. Pateicoties ārvalstu sadarbības partneru interesei, kopējos pētījumos var veikt dažādas izpētes analīzes paraugiem un noteikt, piemēram, iedzīvotāju migrāciju paradumus. Bet to, kādās krāsās mūsu omītes adīja zeķis un no kādiem audumiem šūs vārkus, pēta un informācija glabā Latvijas vēstures institūta etnogrāfisko materiālu krātuve. Ļoti unikāli materiāli ir arī etnoloģijas nodaļā. Vai ne? Tur ir viss tas pēckara gadi. Jo, nu, trīs cilvēki sapratīs, cik maz mēs zinām par to laiku, kas notika pēckara gados. Kā dzīvoja cilvēki tajā laikā, ja? Ko viņi ģērbās, ko vilka mugurā. Nu, pamēģiniet, ka to uzņemt vienu dokumentālu filmu, dokumentālu mākslas spēle filmu par 50-60 gadiem. Vai ne? Nu, kādi izskatījās cilvēki? Kāds bija tās problēmas, ka viņi tur stājās kolhozos un tam līdzīgi? Nu, tur ļoti daudz, kas ir fiksēts fotonegatīvos tajās ekspedīcijās, ko cilvēki apbrauc arī viņu ikdievu, ko viņi tur saglabāja no tautas mākslas tradīcijām. Un tas viss, nu, apstākļos, ka varbūt Līgo svētki bija izkropļoti sākotnēji, vēlāk vispār aizliegt, ja, kad, nu, faktiski to visu nīdēja laukā, bet kaut kas jau tur tautas cilvēks dzīvoja, vai ne? Arī tas ir saglabāts, un tās ir tādas ļoti svarīgas lietas. Etnogrāfisko tas nozīmē, ka šeit mēs glabājam ilgos gadu desmitos savāktos ekspedīciju materiālus. Pētnieki brauca, bija lielas ekspedīcijas, bija mazākas, bija atsevišķi braucieni. Un vienmēr jau ir kāda izvēlēta tēma, par kuru cilvēks pētnieks vāca materiālus. Un tad šos jau apkopotos pierakstus, fotogrāfijas, arī zīmējumus. Un arī nejauši iegūtus vai meklētus oriģinālu materiālus, kādas dokumentus vai kaut ko, nodeva lūk šajā krātuvē. Viņa sāka veidoties tā oficiāli no 50. Gadu sākuma, kad sāka reģistrēt šos ekspedīciju materiālus. Etnogrāfisko materiālu krātuvē atrodas pašlaik plašākais rakstīto etnogrāfisko ziņojumu krājums par tradicionālo kultūru. Tā ir unikāla un daudzveidīga kultūrvēsturisku materiālu kopa, ko veido Latvijas vēstures institūta zinātnieku etnogrāfiskajās ekspedīcijās kopš 1947. Gada uzkrātie ekspedīciju materiāli. Lauka pieraksti, grafiskie materiāli, fotonegatīvi, fotogrāfijas, dokumenti un dokumentu kopijas. Šie materiāli tiek izmantoti kā pirmavota institūtā, kā arī citu zinātnisko kultūras un izglītības iestāžu darbinieku un studentu zinātnisko darbu sagatavošanai. Tā nav tā lepnā vēsture. Tā ir tiešām tautas sadzīves un svētku un ikdienas darbu vēsture. Tas ir gan zemkopība, gan mājokļi, gan uzturs un svētki un ģimene. Un dažādas tur arī gadskārtu ieraža iekļūst un ģimenes ieražas. Protams, viss, kas attiecas, ko mēs saucam par tautas mākslu, visas vecmāmiņu adījumi un aušanas. Taču vēstures elpa jūtam katrā krātuves mapē. Paņemam vienu mapi. 53. Gada ekspedīcija, viņa ir braukusi arī uz Raunu, šī kundze, un tad nāk viņas pieraksti, ko viņa pēc tam ir sakārtojusi un nodevusi. Piemēram, dzīvojamās mājas plāns, Raunas ciema, Salstūrīši. Nu, lūk, ir uzzīmēts māja un aprakstītas sīki visas mēbeles, vai viņas ir pirktas, vai māja celta 39. Gadā. Tur balsinājums, apšuvums, grīda, balti nekrāsoti dēļi, vai cementa kuls ir virtuvē.
pirktas drānas gatavot aizkari, rotāt ar pirktām enzetēm. Un tad ir, nu, principā smalki viss, kas pirkts, kas pašu darināts un īpaši interesanti. Tas ir tiešām nu, pēckara gados un 50, kad vēl ir mājaušana, kad arī nu, bezmaz slepus brīžiem tas jādara un tam līdzīgi. Bet tas notiek. Tad ir lūk uzturam, piemēram, gaļas sālīšana, kā sāla gaļu ar visu kaut ko. Un cik ilgi jāturu sālījumā un tam līdzīgi striķu vīšana. Nu, tā ir pilnīgi aizmirsta lieta, bet tā bija absolūti nepieciešama lauku sātā. Visi striķi, nu, mājasaimniecības rīki dažādi ir rotāti, nerotāti tie rīki un kubli un tādi audumi. Aušana, jāsaka, pilnā sparā vēl notiek visādas segu zīmējumi un tādas lietas. Arī, nu tad, kādi šie apģērbi ir bērniem, pieaugušiem, darba apģērbi, svētdienas apģērbi, audumu paraugi. Tā ir viena atsevišķa lieta, kuru 50. Gados īpaši audumu pētnieces un citi vāca, un tā ir liela kolekcija. Un ārkārtīgi skaisti ir šie mājās austie audumi. Pierakstu apstrāde ir bijusi gana laikietilpīga, bet ļoti vērtīga. Citiem ciem žurnālu salīdzināšanas sniedz daudzas atbildes par iedzīvotāju dzīvi dažādos Latvijas novados, par to, kā ģērbās, kur gāja, kādi pasākumi bijuši un kā svinēt svētki. Kādreiz tā skeptiski uz viņiem skatījāmies, nu līdz ko tā teikt pēc neatkarības atgūšanas, bet pēc tam sapratām viss ir jāglabā, jo nu, īpaši par atsevišķām vietām vai cilvēkiem vai kā, nu tā bija cilvēku dzīve un lūdzu, tur ir vai nu kādā mērcē tas ir pasniegts, bet nu kas māk atcerēties un grib, tad var pastāstīt. Neviens studenti, bet arī citi interesenti šajās un pārējās institūta krātuvēs var meklēt sev aktuālo informāciju un rast atbildes uz sevi interesējošiem jautājumiem. Uzdevums tad nākošais solis būtu tiešām nu, šīs krātuves arī pietuvināt laboratorijas studentiem, lai viņi var nākt tur izstrādāt savus maģistra darbus, bakalaura darbus, nu, doktora darbus, nu, visu vai ne. Un zinātnieki jau tāpat brauc un strādā dažādu valstu, vai ne, tā īpaši jau nu, bioarheoloģiskā materiāla, arheoloģiskā materiāla krātuvē, nu, visu laiku tad tas tiek izmantots. Kad institūtam ir vieta noteikti, nu, vēsturei vispār ir vieta ārkārtīgi svarīga, jebkuras nu, nācijas vispār visas cilvēces nozīmē, jo vēsture tā ir atmiņa, ja, tā ir kolektīva atmiņa, nu, atmiņa, kur mēs glabājam. Un, protams, ka mēs šo savu misiju apzināmies, vai ne, kad mums ir jāpēt visu šie vēstures periodu un faktiski arī jāsniedz nu, tās atbildes uz tiem aktuāliem jautājumiem, kas ik pa laikam uzpeld sabiedrībā, vai ne. Un es ceru, kad nu, ar laiku darbs institūtā tas būs prestižs, un kad institūtā tiešām strādās labākie nu, savas jomas speciālisti, kādiem nu, būtu jābūt, ka tad būs liela konkurence. Un cilvēki gribēs to darīt, un strādāt institūtā tas būs gods. Vēsture ir tā, kura vienmēr ir, un apauga ar jauniem notikumiem. Var teikt, ka par katru dienu un par katru stundu novēlam Latvijas vēstures institūtam zinātkārus studentus, kuri vēlēsies izzināt senās liecības un kādreiz nākotnē turpināt iesākto liecību glabāšanu un papildināšanu institūta krātuvēs.